Mēs esam izlīduši cauri adatas aci, lai savu skolu saglabātu. Ar tādām izjūtām šo 1. Septembri sagaida Daugumals pamatskolā. Neviens skolotājs uz piketu Rīgā nebrauca. Visi ar prieku steidzās klasēs, lai atkal mācītu skolēnus. Un prieku, ka izdevies nosargāt savu skolu, neaptumšo pat neziņu par to, cik liela summa būs redzama algas lapiņās oktobrī. No Daugumala ziņo Aikīns. Daugumalē visa skola ir tik liela, cik vienā Rīgas lielajā skolā pirmās klases audzēkņi kopā ņemti. Svinīgajai uzrunai sastājas 78 skolēni un 25-gadnieki un 6-gadnieki, kur ar Ķekavas novada pašvaldības finansiālu atbalstu šogad te sāks mācīties burtot. To, ka klasē ir 13, nevis 30 skolēnu, te uzskata par vislielāko plusu. Visi pazīst skolotāji, arī visi pazīst, var skolotāji pa visiem pieiet klāt, aprunāties, pastāstīt, ja kāds kaut ko nesaprot, bet kur ir 30, tur jau viņi paskaidro, un tie, kas nesaprot, tiem jāiet pēc stundām ir. Tu mājām, tāpat arī problēmas taču ar naudu, nu, ceļš ir lētāks. Un Ķekavā ir tas, ka ļoti liela skola. Šeit skolotāji aprunājas ar katru no bērniem. Tieši mazās skolās, tādās kā Daugumalas, mācīties ir ļoti īpaši. Piemēram, mācību grāmatas šeit nav jāpērk, tās skolēni manto klasi no klases. Arī ar mācību vielas atbildēšanu šeit ir daudz nopietnākā pilsētā. Vienmēr izsauc visus. Ja ministries uzdoto teksta uzdevumu šovasar direktors nebūtu atrisinājis, skolu nāktos slēgt. Skolēnu skaits bija jāreizina ar mistisku koeficientu 0,75, un formulā līdz pat augustam bija liels nezināmais – finansējuma samazinājums. Nedrīkst būt tāds koeficients maziņš. Ja ir politiskais princips tuvāk dzīvesvietai, tad lūdzu arī tik daudz naudu, lai viņu varētu uzturēt un nodrošināt tuvāk dzīvesvietai. Tieši tā, mēs esam izlīduši caur adatas aci. Protams, būtu patīkamāk, ja par to algu, kura būtu, nu, kur bija pagājuši gadu, ja, varētu strādāt arī šogad, bet, nu, ja tā nav, tad tā nav. Tas viss ir jāpieņem. Man drusītiņā sāp sirds, kad runā par to, ka kritīs kvalitāte darbam. Es domāju, ka noteikti ne, tāpēc, ka skolotājs, man liekas, ir tas cilvēks, kas ir strādājis visos laikos un, nu, centies izdarīt maksimāli visu, ko viņš var izdarīt. 1. Septembris ir kārtības iestāšanās brīdis. Tāpēc, ka 1. Septembrī noskan zvans, ir skaidrs saraksts, ir skaidra darbība, viss process jau tiek sakārtots, un tāpēc mums šodien ir svētku diena. Aija Kīns, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.